Čau skatītāji, nu ko, vēl līdz atvaļinājumiem vesela nedēļa, bet es nevaru tā teikt bez darba, un taisu tagad, taisu tādu starp sienu, lai, nu, bišku vannu, vannas istabu padarītu mazāku, bet efektīvāku, tāpēc, ka iepriekšējais variants bija, nu, pārāk neizmantos plaši, bet, nu, tādu risinājumu visādi jāizgudro, kompromisi, tas ir tā kā lielākā mana problēma, jo es visur gribu atrast kompromisus starp to, kā bija uzbūvēta ēka iepriekš un kā tā viņa izskatīsies tagad. Un, nu, visu pēc tam parādīšu, bet nu tagad jāpiestiprina Eģipts. Jā, ko arī darīšu. Čau!